Jaunaudžu aizsardzība. Mežam augot, to apdraud gan pārlieku liels sausums, gan stiprs vējš, sniegs, ūdens, uguns, slimības, kukaiņi, kā arī meža dzīvnieki. Šajā filmā tev pastāstīsim, kas un kā jādara, lai ieguldījums meža atjaunošanā un jaunaudzē aizsargātu no briežu dzimtas dzīvnieku jeb aļņu, briežu un stirnu radītiem dzinumu un stumbru bojājumiem. Lai mazinātu dzīvnieku postījumus atjaunotajās mežaudzēs, par stādu aizsardzību var parūpēties jau pirms to iestādīšanas mežā. Šādam nolūkam vispiemērotākie auga aizsardzības līdzekļi ir tie, kuri atbaida dzīvniekus ar nepatīkamu smaržu. Pēc tam, kad jaunais mežs ir iestādīts, piemērotākais laiks jaunaudžu aizsardzībai no dzīvnieku izraisītiem bojājumiem ir rudens sākums, kad beidzies veģetācijas periods un jaunie dzinumi ir jau pietiekami izturīgi, lai tos nebojājot, varētu apstrādāt ar auga aizsardzības līdzekli. Atceries, lai samazinātu iespējamos bojājumus un panāktu maksimālo aizsardzības pasākumu efektu, jaunaudze no dzīvniekiem jāaizsargā vairākus gadus pēc kārtas. Atkarībā no mežaudzes vidējā augstuma, pielieto atšķirīgus aizsardzības veidus. Audzējs, kuru vidējais augstums ir mazāks par 1,5 metriem, aizsargā galotnes dzinumu. Savukārt augstākām audzēm liederīgi aizsargāt stumbrus. Audzējs, kurās mērķa sugas koki ir dažāda augstuma, aizsargā galotnes dzinumus un stumbrus, kombinējot abus aizsardzības veidus. Dzinuma aizsardzība ļauj pasargāt koka galotnes dzinumu esošā gada pieaugumu. Galotnes dzinums ir jaunā koka stumbra svarīgākā daļa, kas nodrošina tā stiepšanos garumā un veido taisnu, nesazarotu stumbru. Aizsargājot stumbru, jaunos kokus pasargā no bojājumiem, ko izraisa dzīvnieki ēdot mizu. Bojāts stumbrs apgrūtina koka augšanu, rada riskus inficēties ar slimībām, kā arī var būtiski samazināt nākotnes meža vērtību. Jaunaudžu iežogošana nodrošina, ka tajās neiekļūs neviens no būtiskākajiem bojājumu izraisītājiem. Nemazgātas aitas vilnas smarža atbaida dzīvniekus. To kā alternatīvu ierastajiem aizsardzības līdzekļiem var izmantot gan dzinumu, gan stumbru aizsardzībai. Dzinumu aizsardzībai izvēlas arī īpašus klipšus, kas izmantojami vairākus gadus pēc kārtas. Atkarībā no pielietojuma izšķir repelentus un mehāniskos aizsardzības līdzekļus. Jaunaudžu aizsardzībā izmantojami Latvijas Republikā reģistrēti repelenti. Auga aizsardzības līdzekļu reģistrs pieejams Valsts auga aizsardzības dienesta mājaslapā. Jaunaudžu aizsardzībai var lietot tādus repelentus, kuri atbaida dzīvniekus gan ar smaržu, gan rada nepatiku tos apēdot. Repelents Cervakol Extra paredzēts skujkoku stādījumu galotnes dzinuma aizsardzībai. Repelenta masa ir gatava lietošanai. 1000 kociņu aizsardzībai nepieciešams no 2 līdz 3 kg līdzekļa. Pastu uzklājā roku, lietojot aizsargcimdus. Repelenta VAM Extra īpašības un pielietojums ir līdzīgs kā repelentam Cervakol Extra. Abi līdzekļi ir smilts un līmes maisījums. Ēdot ar repelentu aizsargātos stādus un sajūtot nepatīkamo garšu, dzīvnieks zaudē interesi par stādījumu. Repelents Planskid paredzēts skujkoku un lapu koku stādījumu galotnes un sānu dzinumu aizsardzībai. Lietojot šo līdzekli, nepieciešams kvalitatīvi sagatavot darba šķīdumu atbilstoši ražotāja noteiktajai instrukcijai. Aizsargājamo koku apsmidzina, izmantojot miglotāju. Asins šķīduma smarža rada dzīvniekos trauksmi. Dzīvnieks var mēģināt aizsargātos stādus ēst, taču interesi par stādījumu ātri zūd. Repelents Triko paredzēts skujkoku un lapu koku stādījumu dzinumu un stumbru aizsardzībai. Preparāts ir gatavs lietošanai. To uz aizsargājamo koku dzinumiem vai stumbra izsmidzina ar miglotāju. Preparātā ir aitu tauki, un tas darbojas kā atbaidīšanas līdzeklis, kura smarža un garša izraisa dzīvniekos nepatiku. Sajūtot aitas smaržu, dzīvnieks no apstrādātajiem kokiem visbiežāk izvairīsies. Lai arī apstrādes efekts var darboties ilgāk par vienu sezonu, ieteicams apstrādi atkārtot. Repelentus ieteicams sezonāli mainīt,
lai dzīvnieki pie tiem nepierastu. Repelents Vobra paredzēts stumbru aizsardzībai. Vielu uz koka stumbra uzklāj ar otu vai birsti. Preparāts ir kvarca smilšu un līmvielas maisījums. Stumbra miza pēc apstrādes ar Vobra kļūst abrazīva, un stumbra nogaršošana dzīvniekos raisa nepatīkamas sajūtas. Aizsargs spirāls izmanto, lai pasargātu koka stumbru no dzīvnieku radītiem mizas bojājumiem. Citi mehāniskie aizsardzības līdzekļi ir klipši un aizsargžoks. Pirms aizsardzības darbu uzsākšanas saņem atbilstošos aizsardzības līdzekļus saskaņā ar noslēgto pakalpojuma līgumu. Aizsardzības līdzekļus izsniedz Latvijas valsts mežu reģiona darbinieks. Par to parakstot pieņemšanas nodošanas aktu. Saņemtos aizsardzības līdzekļus uzglabā nepiederošām personām nepieejamā vietā – sausā, slēdzamā telpā. Kad esi saņēmis aizsardzības līdzekļus, iepazīsties ar darba uzdevumu. Tas tev būs nosūtīts elektroniski uz līgumā norādīto e-pasta adresi, formātā, kuru atbalsta mobilā aplikācija LVM Geo Mobile. Darba uzdevumā redzēsi aizsargājumās audzes platību, aizsardzībā izmantojumu aizsardzības līdzekli un devu, darba veidu un apstrādes veidu. Apstrādes veids galotne nozīmē, ka audzē saskaņā ar kvalitātes prasībām aizsardzības līdzeklis jālieto, lai aizsargātu koka centrālo dzinumu. Apstrādes veids galotne un stumbrs nozīmē, ka vienā platībā jāveic gan centrālā dzinuma aizsardzība, gan arī stumbru aizsardzība. Apstrādes veids stumbrs nozīmē, ka būs jāapstrādā stumbri. Pirms uzsāc darbu pārliecinies, vai esi nokļuvis darba uzdevumā norādītajā vietā, kā arī pievērs uzmanību uzdevuma piezīmi laukam, tajā var būt papildu norādījumi par darba izpildi. Ražīgi strādāt nozīmē darbam izvēlēties un pielāgot pareizos instrumentus, plānot, kādā veidā un secībā darbi darāmi, izmantot drošus darba paņēmienus, kas ļauj samazināt darbā ieguldīto laiku un piepūli. Pirms darbu uzsākšanas iepazīsties ar darba uzdevumu un aizsargājamo audzi. Vienmēr ņem līdzi pirmās palīdzības komplektu un uzlādētu mobilo tālruni, kā arī lietas, kas norādītas uz katra auga aizsardzības līdzekļa iepakojuma uzdrukātajā lietošanas instrukcijā, piemēram, ūdeni miglotāja skalošanai vai acu skalošanai, ja noticis negadījums. Pirms sākt darbu, vienmēr iepazīsties ar auga aizsardzības līdzekļa lietošanas instrukciju. Darba uzdevumā iegūsi informāciju par pielietojamo aizsardzības līdzekli. No tā atkarīgs izmantojamais inventārs un darba paņēmieni. Darbam ar repelentiem Cervakol Extra un Vam Extra nepieciešami aizsargcimdi ar gumijotu plaukstas daļu un atbilstoša tilpuma trauks. Triko un planskidu uzklāsi kociņiem ar miglotāju. Planskidu darba šķīduma sagatavošanai papildus būs nepieciešams spainis, silts ūdens un mikseris vai vienkārši kociņš maisīšanai. Strādājot ar stumbra aizsargspirālēm, nepieciešamas asas, izturīgas grieznes vai nazis, ar ko spirāls sagriezt vajadzīgajos garumos. Pirms doties uz mežu, uzzini, kāda ir laika prognoze. Svarīgi, lai auga aizsardzības līdzekļu uzklāšanas brīdī koki būtu sausi, kā arī lai nokrišņi līdzekli nenoskalotu. Ja auga aizsardzības līdzeklis jāuzklāj ar miglotāju, liels vējš traucēs tev darbu veikt droši un kvalitatīvi. Ja ārā temperatūra ir zem nulles, jāgaida siltāka diena. Darba vietā varēsi strādāt ražīgāk, ja pirms izbraukšanas uz mežu būsi rūpīgi sagatavojies. Svarīgi, lai ar līdzi paņemto auga aizsardzības līdzekli varētu nostrādāt pilnu plānoto darba dienu. Auga aizsardzības līdzekļa plānotais patēriņš norādīts darba uzdevumā. Ar planskidu, Cervakol un Vam Extra dienā parasti var apstrādāt aptuveni 1 hektāru. Ar triko 1,5, savukārt aizsargspirāls var uztīt 0,5 hektāriem jaunaudzes. Tomēr padarītā apjomi var būt ļoti atšķirīgi un ir atkarīgi no darbinieka pieredzes, darba instrumenta kvalitatīvas darbības, apstrādājamo koku skaita, platības īpatnībām un citiem apstākļiem. Auga aizsardzības līdzekļi Cervakol Extra, Vam Extra un Triko jau iepakojumā ir gatava lietošanai.
Planskid ir auga aizsardzības līdzeklis, kurš pirms lietošanas rūpīgi jāsagatavo, un to izdarīt ērtāk būs pirms izbraukšanas uz mežu. Planskid šķīdumu sagatavo šādi. Vispirms uzsildi ūdeni, traukā ieber nepieciešamo pulvera daudzumu, tad lēnām pielej uzsildīto ūdeni, viegli apmaisi, līdz izveidojas viendabīga masa. Kad esi ieguvis viendabīgu masu, pievieno papildus tādu ūdens daudzumu, lai attiecība sasniegtu 5 litrus ūdens uz 1 kg pulvera. Maisi lēni, lai izvairītos no putu veidošanās. Maisīt vari arī ar mikseri, kas paredzēts celtniecības vajadzībām. Šajā gadījumā no putām neizvairīsies. Tās būs jānosmeļ vairākas reizes. Šķīdumu, kam nosmeltas putas, atstāj 20 minūtes nostāvēties. Tad izkāst caur marli vai filtru un iepildi miglotājā vai traukos līdzņemšanai. Sagatavots darba šķīdums ir derīgs 24 stundas, tādēļ ķeries klāt tā gatavošanai tikai tad, ja esi drošs, ka laikapstākļi būs darbam piemēroti. Traukus ar šķidrumu automašīnā izvieto rūpīgi, pārbaudi to hermētiskumu. Paņem līdzi kannu ar ūdeni miglotājas skalošanai pēc darba beigām, kā arī aizsērējumu likvidēšanai darba gaitā. Ūdens kanna noderēs arī strādājot ar auga aizsardzības līdzekļiem Cervakol un Vam Extra, lai noskalotu rokas, cimdus un drēbes. Paņem līdzi rezerves sprauslu komplektu miglotājam, tas var noderēt. Apģērbu izvēlies atbilstoši laika apstākļiem un neaizmirsti par darba aizsardzības prasībām. Nonācis galapunktā, izvēlies automašīnas stāvvietu, lai tā netraucētu transporta kustībai pa brauktuvi. Izvēlies vietu, kur novietot traukus ar auga aizsardzības līdzekli, lai nebūtu lieki jāstaigā. Pirms sāc darbu, pārliecinies, vai darba uzdevumā nav piezīmes par īpašiem nosacījumiem darbam šajā nogabalā. Apskati, izvērtē darba platību, vadoties pēc kvalitātes prasībām, saproti apstrādājamo koku skaitu hektārā. Ja ir neskaidrības, zvani darbiniekam, kurš izsniedzis darba uzdevumu. Kannu ar repelentu triko pirms tā iepildīšanas miglotājā rūpīgi saskalo. Uzpildi, uzpumpē miglotāju un izvēlies piemērotu vai pieregulē esošu sprauslu. Tas palīdzēs darbu veikt ātrāk un šķidrumu izlietot ekonomiskāk. Strādājot ar triko, ir svarīgi uzturēt miglotājā augstu spiedienu, jo šķidrums ir biezāks nekā planskid. Triko nedrīkst atšķaidīt ar ūdeni vai kādu citu šķidrumu. Turpinot darbu, seko līdzi repelenta patēriņam un, ja nepieciešams, izvēlēs citu sprauslu. Koka galotnes dzinumu ar repelentu apstrādā 15 līdz 25 cm garumā. Jaunaudzē aizsargājamo mērķa sugas koku skaits nedrīkst būt mazāks par kvalitātes prasībās norādīto. Piemēram, ja koku augstums ir mazāks par pusmetru, priežu stādījumā jābūt aizsargātiem vismaz 3000 kokiem vienā hektārā. Stumbra aizsardzību uzsāc no vietas, kur beidzas kreves mīza vai 30 līdz 50 cm augstumā no sakņu kakla. Repelentu uz stumbra izsmidzini punktveidā ik pēc 30 līdz 50 cm, vai arī izsmidzini to vienlaidus visā stumbra apkārtmērā starp priedes zaru mieturiem tā, lai ar repelentu būtu noklātas vismaz 2/3 posma garuma. Repelenta uzklāšanas veids redzams darba uzdevumā. Aizsargājamo mērķa sugas koku skaits vienā hektārā nedrīkst būt mazāks par kvalitātes prasībās noteikto skaitu. Piemēram, ja koku augstums audzē ir mazāks par 2 metriem, jābūt aizsargātiem vismaz 1000 kokiem. Savukārt, ja koki garāki par 2 metriem, apstrādā 450 kokus vienā hektārā. Aizsargātajiem kokiem jābūt vienmērīgi izvietotiem visā meža nogabala platībā. Aizsargā veselus kokus bez redzamiem mehāniskiem bojājumiem vai slimībām. Neaizsargā kokus ar nokostiem, nolaustiem galotnes dzinumiem vai kuru mīza nobrāsta vairāk nekā pusē no stumbra apkārtmēra. Ja veselo koku skaits nav pietiekams, tad aizsargā pēc iespējas mazāk bojātos kokus. Pabeidzot darbu, izskalo miglotāju, izpūt sprauslas ar ūdeni. Ja to neizdara, darbarīgs var aizsērēt. Skalojot miglotāju, atceries, ka nav pieļaujama šķidruma izliešana jebkādā ūdens tecē vai ūdens tilpē. Repelents Cervakol Extra ir iepakots plastikāta maisiņā. Pirms lietošanas, neatvarot maisiņu, to samīci,
lai iegūtu vienmērīgu preparāta konsistenci. Nogriez maisiņa stūri un iepildi cervakolu piemērota tilpuma traukā. Plastikāta maisiņus iztukšo rūpīgi. Šķīdināt repelentus ar ūdeni ir kategoriski aizliegts. Repelents VAM Extra ir iepakots 2,5 kg lielos plastikāta spaiņos. Cervakol Extra un VAM Extra uzklāja roku koka galotnes dzinumam 5 līdz 10 cm garumā, izmantojot plaukstas daļā gumijotus cimdus. Gala dzinumu aptver ar plaukstu un virzienā no lejas uz augšu uzklāja repelentu biezā kārtā. Centies izlietot visu traukā iepildīto repelentu, jo līdz nākamajai darba dienai tas būs sakaltis. Jaunaudzis vienā hektārā parasti aizsargā 450 kokus. Aizsargātajiem kokiem jābūt vienmērīgi izvietotiem nogabala platībā. Katram stumbra posmam starp zaru mieturiem sagatavo vienu atsevišķu aizsargspirāles nogriezni. Koka stumbra aizsargā sākot no 30-50 cm augstuma virssakņu kakla līdz aptuveni 2-2,5 metru augstumam. Ja stumbra apakšdaļā ir parādījusies kreves miza, šo daļu neaizsargā. Tuvinot spirāli stumbram, nomēri attālumu starp zaru mieturiem. Resnākiem kokiem aizsarg spirāles nogriežņu garumu koriģē, ņemot vērā stumbra apkārtmēru. Ar šķērēm vai nazi nogriez aizsarg spirāli vajadzīgajā garumā. Uztin to stumbram virzienā no apakšas uz augšu. Ievēro, ventilācijas caurumi uz spirāles izvietoti grupās, bultas formā. Apliekot stumbra aizsarg spirāli ap koka stumbru, ventilācijas caurumu bultai jābūt vērstai uz augšu. Stumbru starp mieturiem pilnībā nosedz ar spirāli. Nenosaktā stumbra daļa pie mietura nedrīkst būt garāka par 2 cm. Atstājot nenosaktu lielāku stumbra daļu, pastāv risks, ka stumbrs tiks bojāts. Aizsarg spirāli nedrīkst būt arī par garu, to nedrīkst iespiest starp mieturiem. Veicot stumbra aizsargspirāles papildināšanas darbu, esošās aizsargspirāles atbrīvo no nokaltušajām skujām. Lai pārliecinātos, vai esi aizsargājis kvalitātes prasībās noteikto koku skaitu hektārā, atceries to regulāri pārbaudīt. Vienkāršākais veids koku skaita noteikšanai ir saskaitīt apstrādātos kokus noteikta rādiusa parauga laukumā. Rādiusa noteikšanai izmanto attiecīga garuma auklu. Lai iegūtu aizsargāto koku skaitu hektārā, reizini koku skaitu parauga laukumā ar 400, ja izvēlēts 2,82 metru rādius, vai ar 100, ja rādius ir 5,64 metri. Iegūto rezultātu pieraksti paškontrolas aktā. Aktā norādi arī darba platībā izlietoto līdzekļa daudzumu. Paškontrola ietaupīs kā naudu, tā laiku un vairos tavu pārliecību, ka darbu dari pareizi. Tad, kad visus darbus esi pabeidzis, savāc darba gaitā radušos sadzīves atkritumus. Augu aizsardzības līdzekļu iepakojumu pēc tā izlietošanas savāc un nodod atkritumu apsaimniekotājiem normatīvajos aktos noteiktajā kārtībā. Saņemto, bet neizlietoto augu aizsardzības līdzekli nogādā atpakaļ saņemšanas vietā. Mēs augstu vērtējam darba darītāju, kura darba rezultātā veidojas skaists, zaļojošs un ražīgs mežs. Tevis šodien aizsargātie koki dos augstvērtīgu sortimentu ražu nākotnē.